Svinīgā ceremonijā uz AB Dambja notikusi daudznacionālās divīzijas Ziemeļa pirmā komandiera maiņa. Divīzija pirms 4 gadiem izveidota, lai uzlabotu Baltijas valstu aizsardzību un stiprinātu NATO kolektīvo atturēšanu un aizsardzību. Līdzinējā divīzijas komandiera ģenerālmajora Fleminga Matiasena vietā turpmāk šos pienākumus pildīs ģenerālmajora Jete Albinusa. Viņa pēdējo gadu laikā ieņēmusi vadošu samatus Dānijas armijā. Albinusa savulaik kļuva par pirmo sievieti Dānijas armijā, kur ieguva ģenerāļu pakāpi. Ja mēs runājam par dzimuma perspektīvu, es ceru, ka es varu parādīt, ka tas ir iespējams. Arī Dānijā mums vēl tāls ceļš ir ejams, bet man svarīgākā lieta ir, ka tu uzvelc formas tērpu, tu esi karavīrs. Būdama sieviete armijā daudzus gadus, lielākā cieņa, ko tu vari gūt, ir, ja tevi pieņem kā karavīru, tik ilgi, kamēr tu nesā formas tērpu. Man tas ir svarīgākais jautājums. Es gribētu, lai arī citi, kam ir jāuzņem sievietes bruņotajos spēkos, rīkotos tāpat. NATO daudznacionālās divīzijas štābs Ziemeļ darbojas kā Latvijas, Igaunijas un Dānijas veidots starptautisks militārs formējums. Štābā pārstāvētas 13 valstis – Dānija, Francija, Kanāda, Latvija, Lielbritānija, Lietuva, Igaunija, Itālija, Polija, Spānija, Slovenija, Vācija un arī Zviedrija.